Azur. Nedrīkst ēst. Azūriņ, paskaties, kas man ir. Azūriņ, kur ir riņķisko? Puisīti, Jēzus, aiju! Ārprāts, puisīti! Jā, puisīti, forši ir, ja? Ir labi, puisīti, ja? Ir labi. Kas tur puķītes ir? Puķītes tur ir. Zuzīti, ai, zuzīti. Ai, azūriņš. Tev patīk, jā? Ai, tev patīk, puisīti. Tev patīk. Nedari tā. Azūri, nedari tā. Vēders pēc tam sāpēs. Azūr! Nu, fu! Ak, tu nepaklausīgais rupucis! Tu maziņš rupucis esi nepaklausīgs! Azūr! Es dusmīga palikšu, azūr! Azūr! Treisien nešurp riņķi! Nes riņķi šurpu, meitenē! Tu dzirdi, ko tevs... Būs ar žagaru pa dibenu! Pa dibenu tev ar žagaru, ka tu neklausi. Pa dibenu tev ar žagaru. Tu labs, puisītis, labs. Labs, skrien. Pasties, kur treisīja. Nu, labs tu esi. Azūriņ! Ja, pasties, kur tētis ir. Tur tētis ir kaut kur. Puh.